Pēc ziņojuma saņemšanas valsts vides dienesta inspektors apsekoja teritoriju un apstiprināja faktu, ka patvaļīgi ir veikta ūdens objekta hidroloģiskā režīma maiņa. Durbs upe ir viena no Latvijas lašupēm, un nelikumīgā būve pilnībā aizšķērsoja zivju migrācijas ceļu. Svarīgi ir uzturēt šīs te upes līmeni, ja, jo Durba tālāk arī satek kopā ar Tebru, veidojot saku, ja, bet šajā upē tad notiek arī zivju migrācija rudiņos, tātad tie ir laši un taimiņi. Pirmām kārtām, ja viņi saglabā to ūdens plūdumu, lai nesāktos zivju slāpšanu ja, šajā upē, jo šobrīd ir teiksim, tā mazūdens laiks. Valsts vides dienestam pagaidām nav aizdomās turamo personu, bet ir skaidrs, ka aizsprost veidošanā ir bijusi iesaistīta smagā tehnika un darbs veikts profesionāli, izveidojot ko līdzīgu ceļam. Ir redzams pēdas gan ekskavātori, gan arī automašīnas, smagās automašīnas, kas ir vedušas šo te krāvu klāt. Materiāls tātad ir gan smilts, gan akmeņi, gan māls, tātad māls primāri laikam, lai pilnībā apturētu šo te ūdens plūsmu. Uzreiz tika iesaistīta vietējā pašvaldība, kas svētdienas rītā par saviem līdzekļiem veica rakšanas darbus, lai daļai atjaunotu ūdens caurplūdi. Izmeklēšanas laikā ar upes attīrīšanu nodarbosies pašvaldība, un pēc vainīga atrašanas civiltiesiskā kārtā tiks piedzīti izdevumi. Pieļauju, lai tie, kas, nu, kas tur šo darbu veica, nu, tas nodoms nebija nu, sagandēt upi un pazemināt upes līmeni. Tas nodoms jau bija ezeru nu, līmeni paaugstināt, ja, jo ezerā kopš Durbas upes iztīrīšanas šis līmenis ir krities. Jau vairākus gadus no vietējiem iedzīvotājiem un zvejniekiem tiek saņemtas sūdzības, ka Durbas ezerā zemā ūdens līmeņa dēļ nav iespējams veikt zveju, un vietējai pašvaldībai aktuāla problēma bija upes pārgāzes projektēšana, kuras izbūvē 2012. Gadā tika saņemts valdības apstiprinājums, bet darbi pie tehniskā projekta dažādu iemeslu dēļ apstājās. 2018. Gadā pēc Durbas upes tīrīšanas no Durbas ezera sāka straujāk izplūst ūdens. Šobrīd Dienvidkursemes novada doma strādā pie slūžu izbūves projekta. Gan Durbas ezers, gan Durbas upe ir valsts īpašums. Bet būtības valstī būtu jārūpējas par to, lai šajā ūdens tilpnē, šajā ūdens krāsā, nu, upē būtu normāla situācija. Projektēšana ir aktīva, tad projekts tiek izstrādāts šīm slūžām. Notiek visi saskaņojušana ar visām iesaistītām institūcijām. Domāju, ka šogad viņi pabeigsies, nākošo gadu mēs varētu arī nu, pasūtīt būvdarbus un šis lūžs ierīkot. Šobrīd gan valsts vides dienas, gan doma uzskata, ka upes izteka tika aizbērta, lai apturētu ezera ūdens līmeņa krišanos, jo nav atrisināts jautājums par ūdens plūsmas regulēšanu. Par šādu patvaļīgu rīcību piemērojamais sots fiziskai personai ir līdz 1000 eiro, bet juridiskām personām līdz 2000 eiro. Inga Miglone, Jānis Goldbergs, Justs Kurvins, TV Kurzem.